Re, viss ēters ir te! Visas pasaules ekonomikas procesus pašlaik ietekmē gan energoresursu cenu kāpums, gan arī ar to saistītais karš Ukrainā. Daudzkārt esam dzirdējuši, ka arī investori Austrum un Centrālās Eiropas reģionu uztver piesardzīgāk un pārvērties savus attīstības lēmumus. Tomēr ar ko varam rēķināties turpmāk? Ko darīt, lai padarītu pašmāju vidi investoriem pievilcīgāku? Un ko par jaunām investīcijām liecina pagājušā gada rādītāji? Uz interviju mēs esam aicinājuši EY, agrāk Ernst & Young partneri Baltijas valstīs, Gunteru Krolu. Labrīt. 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 Tātad EY veic šo investīciju pievilcības pētījumu, kas Attractiveness Survey Europe, sakot arī angliski, analizējot gan datus, gan arī investoru viedokļus, es saprotu izzinot, ko tas parāda, kā Latvijai ir veicies pērn ar jaunu investīciju piesaisti. Jā, šis pētījums parāda divas lietas, gan vēsturiski notikušo projektu skaitu un radīto vietu, darbu vietu skaitu ekonomikā visās Eiropas valstīs, un šeit jāsaka, ka Latvija diezgan labi izceļas, ir 5. Vietā Eiropā pēc radīto darbu vietu skaita šajos projektos, kur šīs investīcijas ir veikts, un ir 10. Vietā pēc šo projektu pašu skaita. Un savukārt sentimenta ziņā mēs aptaujājam 500 lēmumu pieņēmējus, kuri pieņem lēmumus par investīcijām šajā reģionā, un jautājām, vai Latvija tāpat kā citas valsts, ir pievilcīgas turpmākām investīcijām. Jāsaka, ka šis noskaņojums arī pēc Covid laikā nav dramatiski mainījies. Ir vēl līdz šim 60% uzskata, ka Latvija ir pievilcīga un taisās investēt šeit. Bet gana daudz no viņiem uzskata arī, ka šī pievilcība samazināsies laika gaitā relatīvi pret citām valstīm. Kas ir samazinājumi iemesli? Kas ir tie riski? Iespējams, ka varam tos novērst? Jā, vēsturiski projektu skaits samazinājums no 41 uz 32 projektiem gadu laikā bija droši vien Covid apstākļu dēļ, jo bija objektīvi ierobežojumi uzsākt jauns projekts un atvest investīcijas uz Latviju. Bet ejot uz priekšu, galvenie šķēršļi tomēr tiek uzskatīti pirmkārt nodokļu politikas nepievilcība. 72% uzskata, ka Latvijas nodokļu politika investīciju investoriem ir nepievilcīga vai kļūs nepievilcīgāk, un tas ir radikāli bēdīgāk nekā Igaunijā, kur ir 49% šāds uzskats vai 22 lietas. Un arī valsts mērķtiecīga politika investīciju piesaistē, kur tikai 12% investoru redz un uzskata, ka valsts mērķtiecīgi grib piesaistīt šīs investīcijas. Tas ir interesants aspekts par to, cik daudzi investori uzskata, ka nodokļu politika kļūs nepievilcīgāk. Tas vēl ir tikai nākotnē, tie vēl ir nepieņemti lēmumi. Kas tad to negatīvo iespēju rada? Tie esam mēs paši, kuri tik daudz runā par to, cik slikti pie mums viss kaut kas ir. Jā, tas ir valsts tēla jautājums, pie kura jāstrādā visiem, gan politiķiem, gan biznesmeņiem, gan uzņēmējiem šajā ziņā, un radīt šo tēlu, ka tomēr objektīvi tā politika nav nemaz tik slikta, bet tas priekšstats par daudziem investīciju jautājumiem, diemžēl, ir pārāk bēdīgs. Sākotnēji tas bija finanšu sektora reforma, kura, paldies Dievam, jau ir pazudusi no darba kārtības, un investori šo nepiemin, kā, teiksim, finansējumu nepieejamību vai problēmas ar bankām, tad šādu jautājumu vairāk nav, kā tas bija pāris gadu atpakaļ attiecībā uz Latviju. Tad tagad prioritātais tieši būtu nodokļu jautājumu un kopumā valsts tēls, cik pievilcīgi valsts rāda. Kā jūs pieminējāt, tad diezgan radikāla atšķirības skaitļiem attiecībā uz nodokļu sistēmu, kā bremzi investīcijām, ja Lietuvā vispār 22%, Latvijā virs 70%. Savukārt attiecībā uz šiem darbvietām radītājām diezgan tuvu esam. Baltijas valstis, saprot, Latvija 5., Igaunija 4., Lietuva 5., 6. Turpat blakus. Ja. Kas ir tas, kas tad, tomēr šo skaitus praksē līdz šim padara tik līdzīgus, lai arī šis negribīgums, vērtējot iespējamos šķēršļus, ir attiecībā uz nodokļu sistēmu tik atšķirīgs? Ir daudz citu faktoru, kuros Latvija un arī Baltijas valsts izceļas pozitīvā ziņā. Tātad tas ir digitālās prasmes darbiniekiem, kuras tiek vērtētas, teiksim, 90% līmenī, ka ir tādā pašā līmenī kā Eiropā vidējas vai pat labāk, un arī ilgtspējas jautājumos valstī infrastruktūra un vidi tiek uzskatīti, ka ir vienā līmenī vai labāk nekā Eiropā. Tas ir ļoti pozitīva ziņa, un
tas arī investoriem dod šo vēlmi investēt, saprotot, ka šie kritiskie punkti ir nosegti. Bet mēs vairāk konkurējam vai mēs varam arī sadarboties? Baltijā reģions, tas arī daudzkārt ir izskanējis, ka mums jāmeklē būt vairāk šīs kopīgās pozīcijas, ņemot vairā mūsu tīri geogrāfiskos izmērus un investoru pasaules. Pilnīgi noteikti jāsadarbojas ir, un mēs saprotam, ka viena investīcija sev līdz var vest daudz nākamās sekojošās investīcijas. Ja mēs redzam, piemēram, jaunu uzņēmumu vidi Igaunijā, viss sākās no dažiem uzņēmumiem un šo uzņēmumu, teiksim, investori turpina investēt jaunos biznesos, jaunos uzņēmumos, ne tikai Igaunijā, bet arī Latvijā. Kaimiņi paši mūsu kaimiņi ir naski uz sadarbošanos lietuvieši Igauņi? Jā. Un mēs? Mums nedaudz bēdīgāk veids ar tādu spēcīgu uzņēmumu izveidi, kuri būtu spējīgi gan uzņēmumu vadītāju menedžmenta ziņā, gan arī uzkrātā kapitāla ziņā investēt ārvalstīs. Vai tas nozīmē, ka arī pašiem savu tāda kapacitāte un profesionalitāte ambīcijas varbūt jāaudzē? Jā, tā piesardzība, kas varbūt no iepriekšējās krīzes arī nedaudz nākos mantojumā, tomēr ir pārlieku liela. Ja mēs pastamies ekonomikā kopumā, tad uzņēmumi neizmanto pietilkoši daudz tās iespējas, kuras viņiem ir dotas arī kapitāla un finanšu piesaistas ziņā. Ja mēs pastamies saņemto kredītu ziņā, uzņēmumi ir vēsturiski zamākajā līmenī. Ko tomēr mēs varam no šī gada sagaidīt līdz ar diezgan spēcīgajiem ģeopolitiskajiem izmaiņām? Jo par pagājušo gadu šie dati, kad bija, tad vēl absolūti nebija. Karš nebija realitāte, un par to neviens pat īsti nevar iedomāties. Pašlaik, kāda varētu būt ieteikuma uz investīcijiem Latvijā, mūsu reģionā? Un, nu, jā, kā investors skatās uz šo arī perspektīvā? Nenoliedzam būtu jākoncentrējas uz to, lai investīcijas neaizplūstu no Latvijas. Skaidrs, ka jauni investīciju projekti bija piebremzējušies uz brīdi februārī, martā, bet tagad jau sāk atjaunoties šīs darījuma sarunas par jauniem projektiem. Tā kā bēdīgi nav, bet šī piesardzība valstī, protams, būtu jākompensē ar papildus motivāciju pievilcības palielināšanai, lai tomēr šie investori, neskatoties uz politiskajiem riskiem, tomēr vēlētos šeit nākt. Nu, pāris vāķīšus kaut kādus, papildus motivāciju. Nu, tā uzreiz visu mainīt nodokļu sistēmu droši vien ir pārāk radikāls ierosinājums. Pāris vāķīšus, ko jūs ieteiktu, kas ir tie saldumiņi, ar ko var investors šeit noturēt? Pirmais ir tiešām labi prezentēt un parādīt to, cik labi Latvija tomēr ir īstenībā šis tēla jautājums. Tas būtu laikam svarīgākais. Tādu instrumentu, kā kompensēt riskus politiskos precīzi droši vien nebūs, bet citos jautājumos šo pievilcību var palielināt. Nodokļu jautājumi ir viena no tiem. Cita veida atbalsts mazajiem un vidējiem uzņēmumiem tiek pieminēts kā būtisks no daudzu investoru viedokļa arī ejot uz priekšu. Un tie neobligāti ir atbalsta veidi, kur ir grūtībās nonākušajiem uzņēmumiem. Tāda arī tiek pieminēta, ka ir nepieciešama, bet kopumā dažādu veidu gan finanšu, gan arī praktiskais atbalsts un to pašu birokrātisko šķēršļu samazināšana ir ļoti būtiski. Jo jāatcerās, ka Latvija un Baltija ir pirmrinnieki daudzās jomās Eiropā, arī, piemēram, digitālo pakalpojumu izmantošanā. Nu, ko, varam būt pirmrinnieki arī šajā ziņā, diezgan daudz arī no pašiem atkarīgs. Paldies liels par